bija vēsture diezgan cik gadu atpakaļ tas viss sākās. Taurinīši. Ventspils. Ventspilē, jā. Tad jau jūs droši vien. Nauri bija vēl pārdomās. Nē, nosaukums taurinīši. Nu jau, man šitais gads nebija. Trīs. Pa lielām neviens no šitiem te nevienā klubā pirmkārt negrib stāties. Jā! Tāpēc arī ir paši, mēs esam pa sevīm, braucam, kur gribam. To, ka mēs bijām klubā. To, Jāni, mēs... Tā ir vēstures pagātnē. Tā bija kļūda. Man jau tad teiz nestājies. Pamēģinās! Labāk nebūtu mēģināt. Un tad tā lēnām tā ģimene apaug un mēs jau nevien... Aug. Nu, redz, vat, mēs jau nevien neaicinām. Mūsu visu aicinām. Un pēc tam viņi dusmīgi kā, lai viņus prom dabūt. Nu, tad tā, tas un šis, tā kā sezonas noslēgumam, tāds saldais punktiņš. Jūs tur arī esat. Jā. Tas ir Latgales brauciens gors. Nē, es tev nevaru šitā. Tas līdz nākošam gadam, kamēr sapšūs. Nu tad visi hip hip urā! Urā! Sezonas noslēgums ir atklāts. Dzeram tālāk, paldies! Tagad vairs sveicinam. Tas vispār nevar viņus.